Brīvprātīgu atmīnētāju komandu Ukrainā, kas novākusi tūkstošiem Krievijas atstāto mīnu Hersonas un Mikolājevas apgabalā, bet kļūdas cena var būt visaugstākā. Ar brīvprātīgu atmīnātāju komandu, kas sevi sauc par apustuļiem, ierodamies kādā laukā pie Hersonas un Mikolājevas apgabala robežas. Komandu vada Jurijs. Viņš brīvprātīgi darbojies Ukrainas brīvprātīgo armijā. Šī koku josla nesen daļēji izdegusi, kādēļ vismaz daļa Krievijas šeit atstāto kainieku mīnu uzsprāgušas pašas. Tomēr joprojām bīstamība. Atrastās mīnu atliekas tiek iezīmētas. Šīs vietas pagājušajā gadā bija Krievijas armijas okupētas, bet pēc padzīšanas tā aiz sevis atstājusi ne tikai kainieku, bet arī daudz jaudīgāko pretanku mīnu laukus. Ukraina tagad ir viena no mīnētākajām, ja nemīnētākā valsts pasaulē. Aplēses 174 tūkstoši kvadrātkilometru Ukrainas teritorijas ir piesārņotas ar mīnām un nesprāgušu munīciju. Tās ir divas ar pusi Latvijas. Bet Jurija komanda darbojas ātri. Es nepiekrītu izteikumiem, ka Ukrainas atmīnēšanai būs vajadzīgi 700 gadi. Ir ļoti daudz cilvēku, kuri ir gatavi daudz darīt valsts labā, paveikt daudz vairāk darba un daudz ātrāk. Tāpēc uzskatu, ka pamatā lielāko daļu var atmīnēt dažu gadu laikā, ja liksim uzsvaru uz galveno. Pirmkārt, tie ir lauki un ceļi. Ceļi, elektrotīkli, ūdens apgādes tīkli, tad meža joslas, ūdens tilpnes. Tas jau beigās. Varat redzēt, ko varam izdarīt ar nelielu kolektīvu, neskatoties uz resursu trūkumiem. Ir cilvēki, kas palīdz, atsūta dažus auto rezerves riteņus, iedod mazliet dīzeļdegvielas. Tam jābūt normālam un sistemātiskam darbam. Valstī tas ir ļoti liels izaicinājums, un tas tiešām ir riskanti. Cilvēki, kas dara šādu darbu, tas patiesībā praktiski ir kā kaujas uzdevums. Šobrīd gluži vienkārši trūkst cilvēku resursu. Lielākā daļa cilvēku ir iesaistīta vai nu karā, vai arī armijas apgādē. Ir daļa, kas ir mazliet nost no visa ārzemēs. Bet es domāju, ka sistēma pastāvīgi pilnveidojas, lai sasniegtu labus rezultātus daudz ātrāk. Īpašu uzmanību pievēršot lauksaimniecības zemēm, lai tās varētu pēc iespējas ātrāk atkal apstrādāt, brīvprātīgu atmīnātāja komanda pie sava nosaukuma apustuļi nonāca sakritības dēļ. Nas nezapytujot, jak mēs nazivājums. Cilvēki mums neprasa, kā mūs sauc. Mums prasa palīdzēt. Un cilvēki saprot, ka mēs varam šo darbu paveikt un viņiem palīdzēt. Vienreiz strādājām vienā sektorā, atmīnējām, tur bija tāds pats busiņš kā mums, Vito, baltā krāsā, un viņš bija uzsprādis uz mīnas. Gadījās, ka tajā busiņā bija ļoti daudz jaunu bībeļu eksemplāru. Mēs viņus savācām, nolikām malā, pēc kāda laika pabeidzām atmīnēšanu, vajadzēja braukt atpakaļ pa to pašu ceļu gar busiņu, un kaut kādā veidā tomēr sanāca, ka iebraucām bedrē, kur tas busiņš bija uzsprādis. Viens ritenis bija nedaudz pacēlies gaisā, un mums vajadzēja pieregt zemi. Tur zemē bija palikusi viena maza bībeles grāmatiņa. Ritenis iegriezās, mūsu bus izpolējās, čaļi pacēla grāmatiņu, no spolēšanas lapuses bija pašķīrušās un atvērušās uz apustuļu darbiem. Хлопці підняли цю книжечку і побачили, що на тій сторінці зупинилася, вона пролисталася. На тій сторінці було написано про діяння апостолів. Mēs sākumā nedomājām, kā mūs sauks. Mēs domājām par darbu. Bet tad nolēmām, nu labi, viss, sauksimies apustuļi. Вот якось так.
Mane, ja par ticību, es sajūtu Dievu, bet man par to ir sava izpratne. Es redzu viņa darbus un konkrētus rezultātus. Tas ietver palīdzību mums. Лісні почали, придивлялися, ходили, узнавали, де ці міні поля. Сакам павасарі. Абраукаям, абстайгаям, рупік, скатіямес, курір вісі шіє міну лауки, када мінешанас техніка пілетота. Пацелам дрону, фотографеям. Ун віна бріді нолаймам, ка вінні свайдзету яв ньемт ност. І, ну, було дуже велика щільність замінувань. Самінець біє льоти блівий, біє льоти маз цілвеку, кас варат атмінет, бет вінкаші цілвеки гай боя. Гай боя та патка кар. Man personīgi ir tuvinieki, kuri gāja bojā uz mīnām. Mani ir особисто близькі, які загинули на мінах. Тому ми в один прекрасний момент я вирішив, що я перший. Тобто вона брідий нолем, ка бушу пірмайс, ка спер шо солі. Пуйші мене atbalstīja, nostājās man blakus. Tas nav mans nopelns, tas ir visas komandas nopelns. Tas ir tā Kunga Dieva nopelns, kurš mums ir devis iespēju nekļūdīties. Це заслуга, мабуть, Господа Бога, який нам дав можливість не помилитися. І на сьогоднішній день зараз там на тому. Un šodien tepat blakus laukā jau noņemam 5000 mīnu. Kādam tas ir daudz, bet mums tas ir maz. Для когось це багато. А для нас це замало. Jurijs pirms kara bija saistīts ar zemi, bet, kā viņš saka, iepriekš ir bijis arī mazliet pieredzes militārās lietās. Tas palīdz apmīnēšanā, bet daudz iemācījušies no saziņas ar speciālistiem un darba procesā. Inženēram. Inženēr, zemlīvpariādnik. Moja i robota v основном я сам Biju inženieris, mērnieks, tas no ģimenes. Es nāku no ģimenes, kur cilvēki galvenokārt strādāja lauksaimniecībā. Mans vectēvs bija darba varonis. Tēvs savulaik saimniecības vadītājs. Tādēļ mana dzīve lielākoties bijusi saistīta ar zemi. Es uzaugu šīs zemes. Zemes apsaimniekošana ir daļa no zemes labiekārtošanas. Moja robota завжди була, ну як, моє життя було в більшості пов'язано з землею. І виріс я на цій землі, тому Zemlīvpārkārtošana – tā tieši častīna. Tagad to labi iekārtojam jau citā veidā, to atmīnējot. Uže novi naprimok šie proti mīna dījālīsti. Ļudi mājot būt pēc za vse spokīni un uvažni. Negarīčkuvāt i... Šajā darbā pirmkārt jau jābūt mierīgam un vērīgam. Nestrept karstu un mierīgi skatīties. Bet dažkārt arī jāsaka, ja būtu bijuši pārāk mierīgi, nekad nesāktu ar to nodarboties, jo būtu pārāk mierīgi. Tāpēc cilvēki ir dažādi, bet vienkārši vajag sajust kolektīvu, saprast, kuru pieturēt, kuram dot iespēju tur ātrāk realizēties, kuram vairāk paskatīties līdzi, kuram dot kādu konkrētu darbu, kuru neviens cits nedarītu. Visi cilvēki ir dažādi un visi cilvēki ir noderīgi. Mums ir viens mērķis un viena lieta. Ніхто інший не виконав. Тому всі люди різні і всі люди корисні, якщо в нас є одна мета і одна справа. Увага! Viens mērķis līdz ar karavīriem frontes pirmajās līnijās. Jē! Un arī attīrot laukus no mīnām. Var iet bojā. Na vīnī hlopci ginuť, idūt pa cim mīniem paļām. Karā puiši mirst, viņi staigā pa šādiem mīnu laukiem. Zemnieki un saimnieki strādā savā zemē, cenšas to apstrādāt un arī var nomirt. Namagājuties obrobļāt šo zemļu, i tieši mūžu zaginuti. Ja osobisto rozumīju, šo da... Es personīgi saprotu, ka jā, tas ir bīstami, bet mēs darām lielu darbu. Mēs varētu būt gājuši bojā jau 4500 reižu, bet turpinām to darīt. Але продовжуємо це робити. Kļūda cena te var būt visaugstākā, bet apustuļi strādā, ja tā var teikt, vieglā ekipējumā. Duže často... Ļoti bieži, lūk, ar šādu te mīnu nepalīdz nekādas bruņuvestes un aizsardzība. Nu, lūk, padomājiet paši, drošības pasākumi. Jā, tie ir, bet... Zahodi bezpēki, da.
Inkoli krāši pidīti, šob nečo nezavažāvu. Dažkārt labāk tam pieiet tā, lai nekas netraucētu, jo pārcilāt tūkstošiem mīnu bruņuvestē, tas ir ļoti smagi. Mums pāri nestāv kāds kontrolieris, kas uzstāda šādas instrukcijas un noteikums. Mēs esam brīvprātīgie. Mēs paši nosakam, kad mums dzīvot un kad mums mirt. Žīti, ja klīvam rāti. Jurijs būšanu mīnu laukā sauc staigāt blakus gar nāvi. Kopš Krievijas pilnapmēra iebrukuma mīnu un nesprāgušas munīcijas dēļ gājuši bojā vismaz 298 civiliedzīvotāji, to starp 22 bērni, liecina ANO aplēses. Vēl vairāk nekā 600 civiliedzīvotāji ievainoti. Tie ir oficiālie dati, visticamāk reālie skaitļi ir vēl lielāki. Šeit ziņas par no mīnām cietušiem civiliedzīvotājiem nav pārsteidzošas. Jurijs atminas nesenu gadījumu. Viņš veda pusdienas zemniekiem, kas strādāja uz lauka. Viņi veda pusdienas traktoristiem, un viņš jau daudz reižu bija braucis pa to ceļu un uz tā ceļa uzsprāga. Tā neko nedomājot un nebūdams karā, viņš nomira no šādas mīnas, ko atnes orki. Mēs viņus par krieviem pat negribam saukt. Šajā laukā mīnas bija izliktas kāda kilometra garumā. Te ir kādas 1158 mīnas. Tajā laukā bija vairāk, jo lauks lielāks. Tur daļa zemes jau apstrādāta, bet tur aiz koku joslas vēl vismaz pusotras tūkstotis. Vēl neesam paspējuši saskaitīt, bet jau sākām deaktivizēt un ņemt ārā no zemes, jo rīt šīs mīnas jau vedīs uz fronti. Krievijas savulaik izliktās un tagad deaktivizētās prettanku mīnas tiek nodotas Ukrainas bruņotajiem spēkiem, ka tālāk tās jau izmanto aizsardzībai pret pašiem iebrucējiem. Apustuļi vēl ir dažādu sertifikātu kārtošanas procesā, tomēr jau palīdz savai armijai. Un cīņa turpinās. Jurijs, kā jau minēts, ir saistīts ar Ukrainas brīvprātīgo armiju, un sākoties pilnapmēra iebrukumam, viņš apmācīja cilvēkus. Es biju brīvprātīgais, izveidojām apmācību centru, kurā sagatavojām nevienu 1000 cilvēku, arī sievietes. Jo pat sieviete ar karstu boršča katlu varēja tajā pašā brīdī paķert ložmetēju vai aptieciņu un zināt, ko ar to darīt. Viņi šī komanda arī ieradās Hersonas pilsētā pērni rudenī jau pirmajā atbrīvošanas dienā. Uzlika Ukrainas brīvprātīgo armijas karogu centrālajā laukumā. Visi cilvēki bija priecīgi mums redzēt. Mums māja, mums sagaidīja. Tas bija ļoti labi dvēselē. Mēs karogu tāpat izkārsim arī Novakahovkā. Arī tur plānojam nokļūt jau pirmajā atbrīvošanas dienā. Bet atbrīvošana un cīņa par brīvību prasa upurus. Cīņas Hersonas frontē ilga vairākus mēnešus. Šī zeme ir viscauri izmirkusi asinīs. Varbūt jūs redzējāt, kad braucām, ja bija iespēja paskatīties apkārt, cik laba šī zeme. Es tam nebija īsti pievērtis uzmanību līdz brīdim, kad iebrucēji ienāca manā dzimtajā zemē, Hersonas apgabalā okupēja. Tad es sajūtu, cik ļoti vēlo šeit atgriezties un sajūtu, cik patiesi skaista, cik bagāta ir šī zeme. І відчув, побачив, яка вона дійсно красива, гарна, багата ця земля. За цю землю постійно воювали. Par šo zemi vienmēr ir cīnījušies, un tie, kuri spēja pretoties tik spēcīgam ienaidniekam kā krievi, ir vieni no varošākajiem un spēcīgākajiem cilvēkiem. Nu, varbūt ne visi krievi, daži jau ir miruši, bet daži vēl dzīvi, un tie, kas piekrīt Putina politikai, lai Dievs pret viņiem vērš savu sodu, un mēs palīdzēsim. Nu, nechai Bog pridumē savu karu, a mēs dopomožam. Tagad smagas kaujas turpinās Donbasā un Zaporižas apgabalā, kuru Krievija arī jau smagi samīnējusi, lai kavētu Ukrainas centienus atbrīvot savu zemi. Війна – це дуже тяжко для країни і для людей. Карш
Tas ir ļoti smagi valstī un cilvēkiem, bet Ukraina stāvēs un izturēs. Mēs neplānojam to atdot ienaidniekam, pat ja tas ir ielāpiņš zemes. Neplānojam, šo vidamu voru, hoč klaptek svojai zemlī. Tas maksās dārgi, bet Ukraina izturēs. Bet Krievija, Krievijas jau vairs nebūs. Karš apēdīs pašu Krieviju.